Ēdams siera apvalks un iepakojums, kas bioloģiski noārdās. Pie šāda inovatīva risinājuma strādā Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitāte sadarbībā ar starptautiskiem partneriem. Šobrīd abas tehnoloģijas tiek ieviestas Igaunijas piena pārstrādes uzņēmumā un tuvākajā nākotnē to plānots ieviest arī Latvijas pārtikas uzņēmumos. Plašāk stāsta Ilze Daukanta-Stērģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Projekta ēdamais apvalks no sūkala proteīna un bioloģiski aktīviem savienojumiem un dabai draudzīgs iepakojums siera uzglabāšanai tiek īstenots ar mērķi izstrādāt ēdamu pārklājumu sieram no sūkala olbaltumvielu koncentrāta un bioloģiski aktīviem savienojumiem, kas tiek iepakots bioloģiski noārdāmā iepakojumā, lai pagarinātu glabāšanas laiku. Pamat apvalka sastāvs tomēr ir vēl joprojām zinātniski pilnveidojams un nedaudz tomēr tas ir arī šobrīd vēl zinātniskās izstrādes noslēpums, bet jā, arī praktiski caur šiem mikroorganismiem mēs varam arī palīdzēt un ietekmēt arī siera nogatavināšanas procesu, arī siera sensoro īpašību, garšas, smaržas, arī konsistences veidošanos. Līdz ar to tas apvalks ir tāds diezgan unikāls savā ziņā, ka viņam ir tad vairāki mērķi, ne tikai, protams, šis klasiskais, jā, aizsargāt sieru virsmu. Vienlaikus projekta komanda meklē veidu, kā panākt drošu un ilgtspējīgu risinājumu siera kvalitātes saglabāšanai arī pēc nogatavināšanas, to pārdodot, lai piedāvātu cilvēkiem veselīgu un dabai draudzīgu iepakotu pārtiku. Protams, kad ideālais variants, ja mēs lietojam pēc iespējas mazāk plasmasu, līdz ar to arī bioplasmasa, biodegradējumie materiāli ir viens no variantiem, kas attīstīsies nākotnē, un tai pašā laikā otrs ļoti būtisks virziens, uz ko šobrīd ļoti skatāmies, lai būtu pēc iespējas vairāk atkārtot izmantojami materiāli un tādi materiāli, kuri būtu arī pārstrādājami. Plānots, ka līdz šā gada beigām projekta īstenošanas noslēgumā Lietuvā tiks reģistrēts patents ēdamam siera pārklājumam, un jau drīzumā viens no Latvijas siera ražotājiem varētu sākt arī biodegradējumā iepakojuma materiāla izmantošanu. Mēs arī piedalāmies šajā projektā, jo mēs piegādājam sieru testiem, ja, kur mūsu siers ir tas, kurš tiek iepakots šajos apvalkos, un tad laboratoriski izturēts, un šis rezultāts tiek testēts un iegūts noteikti. Mēs izmantosim, un esam jau pirmie rindā, un esam gatavi šos apvalkus izmēģināt pie sevis ražošanā. Eksperti atzīst, ka šādu zināšanām un praktisku izpēti balstīt risinājumi ir gan ieguldījums aprites ekonomikā, gan izmantojot skābās sūkalas kā resursu, ieguldījums rūpniecisko atkritumu mazināšanā. Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitāte projektu īsteno sadarbībā ar Norvēģijas pārtikas pētniecības institūtu NOFIMA, Igaunijas biokompetences centru BioCC un Lietuvas veselības zinātņu universitāti. Projekts noslēgsies šā gada izskaņā. Ilze Daukanta-Stērģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.